Rudenī de facto sižetā par gaidāmo algu kāpumu politiķiem vairāk deputāti Latvijas televīzijā izteicās, ka par to vēl būs diskusija 2023. Gada valsts budžeta sarunās. Tomēr gausā valdības veidošana likusi gadu sākt ar tā saukto tehnisko budžetu, un līdz ar to nekādas diskusijas nebija, un algu celšana līdz ar 1. Janvāru jau notikusi, jo izmaiņas likumos bija pieņemts jau 2021. Gada nogalē. Tagad valsts prezidents, ministru prezidents un saimes priekšsēdētāji saņem nepilnus 8000 eiro mēnesī pirms nodokļu nomaksas. Ministri saņem aptuveni 7000 eiro, parlamentārie sekretāri virs 6200 eiro, savukārt deputāti nepilnus 4000, neskaitot dažādas piemaksas. Visiem amatiem tas ir kāpums par vairākiem desmitiem procentu. Visstraujākais kāpums ir saimes priekšsēdētājam, kam alga salīdzinot ar oktobrī saņemto kāpus par 74%. Tas nešķiet taisnīgi. Es noteikti domāju, ka pie šī jautājums būtu kvalitatīvi jāatgriežas, vismaz uz krīzes laiku visnotaļ noteikti. Tā oktobrī par atlīdzības kāpumiem teica koalīcijas dalībnieka apvienotās saraksta frakcijas vadītājs Edgars Tavars. Savukārt tagad viņš saka, politiķu algas pēc atlīdzības reformas ir sasaistīts ar citu amatpersonu algām, līdz ar to algu iesaldēšanas kārt arī tos, kam pielikums vajadzīgs. Bija opcija tāda, mēs ar to ierobežoto laiku, kas bija mūsu rīcībā frakcijas, bija opcija, bet tādā gadījumā mēs iesaldētu šo arī pārējām amatpersonām, kurām mēs jau sākotnēji uzskatītu, kā piemēram tiesnešiem un tiesu priekšsēdētājiem, citiem, tad es uzskatu, tas būtu bijis nepareizi. Diskusiju par algām saimā nerosināja arī opozīcijas deputāti. Priekšvēlēšanu laikā pret to celšanu skaļi iestājās Zaļo un Zemnieku savienība, iesniedzot arī deputātu parakstītu likumprojektu, kas izmaiņas attiecībā uz politiķu algām apturētu. Tomēr pēc ievēlēšanas šādi likumprojekti no ZZS vairs nav nākuši. Vai ZZS frakcijā esat pēc vēlēšanām diskutējuši par to, ka vajadzētu censties novērst šo algu pieaugumu amatpersonām līdz ar 1. Janvāru? Diskutējuši mēs esam. Kādēļ nebija rīcības? Tā tad uz šo jautājumu tiešā veidā es visdrīzāk jums nevarēšu atbildēt, tāpēc, ka viss tas laiks, kas ir bijis šobrīd pēc vēlēšanām, viņš ir bijis saistīts arī ar dažādām citādām aktivitātēm, no droši vien vienkārši piemirsās tas jautājums. Jānis Vucāns vada saimes mandātu ētikas un iesniegumu komisiju, kuras darba kārtībā algu celšanas samērīgums īspirms gadu mīs nonāca iedzīvotāju aktivitātes dēļ. Nedēļ pirms pieauguma spēkā stāšanās komisija izskatīja mana balss LV iniciatīvu par algu iesaldēšanu, ko bija parakstījuši vairāk nekā 10000 cilvēku. Iniciatīvas autori stāsta, ka iemesli sašutumam ir vairāki. Piemēram, reformā nauda paredzēta tieši augstākajām amatpersonām, nevis ierēdņiem, kuru dēļ atlīdzības reforma vispār tika sākta. Turklāt kāpums esot pārāk straušs. Ņemot vērā, ka pārējā tauta domā, kā šo ziemu izdzīvot, ņemot vērā inflāciju, kas ir divas reizes augstāka nekā eirozonā, tad tas šķiet nepieņemami. Lai gan algu kāpums paredzēts likumā, kuru grozīt ir saimes kompetence, komisija pēc Vucāna priešlikuma nolēma iniciatīvu pāradresēt valdībai. Atbildi lēmuma projektā prasīts sniegt līdz 15. aprīlim, tātad brīdī, kad politiķi jau 4 mēnešus būs saņēmuši paaugstinātās algas. Vēsturiski ir citi lēmumi, kuras valdība spēja pieņemt ļoti ātri. Tātad tas ir jautājums vairāk droši vien par gribēšanu. Un otrs, man tas liek domāt par to, cik vispār efektīvi, elastīgi ir valsts pārvaldes procesi, ja šāds te jautājums tiek izskatīts 4,5 mēneši un nav arī noslēpums, komisijā tika izskatīts variants to skatīties pat pusgadu un gadu, kas man likās absolūti atrauti no realitātes. Vucāns savukārt atbild, ka ilgāks izvērtējums vajadzīgs, jo algu grozīšana varot ietekmēt visu atlīdzības reformu. Lai gan arī viņš uzskata, ka augstākajām amatpersonām algu kāpums ir pārāk strauši, to nevarot mainīt atrauti no kopējās atlīdzības sistēmas. Pie tā ir strādājis valsts kancelē, piesaistot ekspertus, un viņiem ir šīs te zināšanas. Es neesmu pārliecināts, ka kādai no saimes komisijām šobrīd ir šī te specifiskā informācija, kas ir bijusi šī modeļa pamatā, un manuprāt, tas, kas tā institūcija, kas pie tā ir strādājusi, viņi arī vislabāk zina, kā tas ir darīts, un vai vispār tur ir iespējami uzlabojumi un kādā veidā šie uzlabojumi ir veicami.
Saimes paredzētajā uzdevumā vispārīgi teikts, ka reforma jāpārvērtē, ņemot vērā ekonomisko situāciju valstī, nevis kā algas kāpums kādam amatam jāatceļ. Valsts kancelei tāpēc gatavojas plašai analīzei, kam daļu vajadzīgo ekonomisko rādītāju centrālā statistikas pārvalde publicēs vien pēc vairākiem mēnešiem. Tāpēc izvērtējumam arī vajadzīgi vismaz 4 mēneši, norāda Valsts kancelei. Mēs vērtēsim atlīdzības uzskaites sistēmas datus, kā atalgojums valsts iestādēs ir mainījies, stājoties spēkā jaunajam regulējumam, kādas izmaiņas gada ietvaros bijušas ar vidējo algu valsti un inflāciju, kā arī kāds ietekmē mēneša algu pieaugumu 2024. Gadā. Valsts kancelei norāda, ka kopš jaunā atlīdzības regulējuma spēkā stāšanās pagājušā gada vidū valsts pārvaldes iestādes pašu budžeta ietvaros spējušas mēneša algas celt vidēji par 10%, taču līdz ar to samazinātas piemaksas. Tātad pieaugums bijis krietni mazāks nekā politiķiem. Finanšu ministrs Arvils Ašerādens stāsta, ka šobrīd 2023. Gada valsts budžeta sarunās ministri algu reformu apspriež, taču kontekstā ar vajadzīgo naudu valsts pārvaldes darbinieku algām, nevis atteikšanos no pielikuma sev. Ja mēs atteiksimies, tad tas neatrisinās valsts sektora problēmas. Skaidrs, ka valsts sektorā tas, ko es teicu, šobrīd būtiskos valsts sektors atļaus šobrīd tūkst strādājošo. Tā kā mums jārisina ar šis jautājums. Cik naudas papildus tieši ierēģi un citu valsts pārvaldes darbinieku algu kāpumam nākamajā budžetā varētu atvēlēt, ministrs vēl atteicās teikt.